Jau otro gadu, jūlija otrās nedēļas izskaņā, Lucavsalas teritorija pārvēršās par mūzikas festivālu mīļotāju satikšanās vietu. Šogad gaidāms plašāks vēriens un lielāks ārvalstu mūzikas zvaigznes. Spilgtākiem Metro Boomins un Sam Smith. Tā kā šis būs otrais gads, kurā Rīga uzņem viesus, rodas arī secinājumi, ar kuriem rēķinās festivāla pozitīvus rīkotāji. No pagājušā gada mēs ļoti labi sapratām, ka no Salacgrīvas ir iespējams ļoti daudz tās unikālās sajūtas pārnest arī uz Rīgu, uz Lucavsalu, jo tā ir tomēr ļoti unikāla teritorija, kad galvaspilsētā tik tuvu pilsētas centram ir tik zaļa teritorija pieejama. Es zinu, kā ārzemnieki to arī jau ļoti labi novērtē. Es domāju, ka daudz Eiropas pilsētas gribētu no tādu vietu, kur loģistiski tik viegli rīkot, un to es tik tuvu, un visas nokļūšanas ir tik vienkāršas un salīdzinoši tik liela cilvēku skaita ir iespējams uzņemt. Uz festivālu vienmēr ir tā lieta, ka biļetes pērk ļoti lielā skaitā pēdējā brīdī, un mums precīzi grūti, mēs varam salīdzināt ar pagājušo gadu un redzēt, kad ir kaut kāds pieaugums, bet tomēr tas izšķirošie rādītāji noskaidrojas tieši festivāla dienās. Organizatori mēģina piesaistīt arvien lielākus mūzikas vārdus tirgū, neaizmirstot arī par vietējo piedāvājumu. Tādēļ šogad papildus mūzikas klāstam nāks klāt arī dažādas aktivitātes. Lielākais jaunums ir tieši stand-up komediju telts ar komediju Latviju, kas divu dienu garumā būs šie stand-up priekšnesumi. Un daudz esošās zonas mums kļūst lielākas šogad. Un tad ir arī daudz tādas aktivitātes, kā ziplines un karuseļas vēl tikai sāks būvēt, un tās ir lietas, kas būs pirmo reizi. Daudzi apmeklētāji uzsver, ka pozitīvus festivālu gaida ar nepacietību, un šis vasaras notikums ir viens no centrālajiem. Arī dziedātāja Aminata šogad festivālā piedalīsies un kāps uz skatuves pirmo reizi. Šī būs pirmā reize, kad es uzstājos pozitīvusā ar savu pilnu programmu. Nu, tā kā šis ir festivāls un varbūt ne visi cilvēki klausās manas dziesmas ikdienā, es spēlēšu tā kā best of visas savas labākās dziesmas, visas savus hitus. Man ļoti patīk atmosfēra šeit, piemēram, pagājušajā gadā. Es jūtos tik labi tajā festivālā, man patika pilnīgi viss. Katram festivāla apmeklētājam ir jārēķinās ar to, ka aprotas var izņemt jau ātrāk galerija Rīga, uzrādot personu apliecinošu dokumentu. Vai arī festivāla dienā pie ieejas teritorijā. Kā arī būtisks ir nokļūšanas faktors no centra līdz Lucavsalai. Mēs iesakām apmeklētājiem tomēr izvēlēties vai no sabiedrisko transportu vai pašiem nokļūt pāri Saltiltam, jo Lucavsalas apkaimē autostāvvietas nav un Lucavsalā nevar piekļūt ar automašīnu, un tas ir visārtākais. Katrā ziņā Lucavsala nav tik tālu no pilsētas centra. Vienos beigsies galvenās skatuves, bet festivāla teritoriju mēs slēgsim stundu vēlāk nekā pagājušajā gadā. Tad ja pagājušajā gadā divos slēdzās teritorija, tad šogad viņi slēgsies trijos, bet visiem trokšņiem vajadzētu pazust pēc diviem naktī. Detalizētāku informāciju par ieteikumiem un noteikumiem festivāla laikā var meklēt arī pašā pozitīvus mājaslapā. Lāsma Neulāne, Raimonds Rumba, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.